Starptautiskais Baltijas baleta konkurss pēc pandēmijas ierobežojumiem atkal pulcē dalībniekus klātienē. Konkursā piedalās dejotāji trijās vecuma grupās. Dalībnieku vecums ir no 12 līdz 26 gadiem. Kā atzīst konkursa rīkotāji, balets ir jaunības māksla, kas agri sākas un ātri beidzas. Būtiski ir uzkrāt pieredzi pēc iespējas agrāk. Tas ir izaicinājums un tas ir tas viņu rakstura audzināšana. Ja viņš ir uzsācis šo mākslu un ja viņš, nu, katram jau gribas būt labākajam un šeit ir tā iespēja parādīt sevi kā labākajam. Jaunos un topošos baleta māksliniekus konkursā vērtē starptautiska mēroga ekspertu žūrī. Jaunāko dalībnieku vērtēšanā būtiski nozīme ir pedagogu veikumam. Atsevišķi tiek vērtēta tehnika un artistiskums. Cik viņi pareizi ir apmācīti? Vai viņam ir ielikt šie klasiskie pamati, vai viņam ir rokas pozīcijā vai kājas, ir tur, kur jābūt. Protams, vērtē arī pašu dejotāju, bet arī tiek vērtēts arī pedagogu darbs. Savu dejot prasmi žūrijas vērtējumam konkursā nodos klasiskā baleta skolu audzēkņi no 20 valstīm, arī no Ukrainas. Mūsu skolā ļoti liela nozīme ir praktiskajām nodarbībām. Ne tikai strādājam treniņu zālē, bet arī mācāmies būt par māksliniekiem jau no agras bērnības. Mums jau bērni no 10 gadu vecuma apceļo pasauli viesizrādēs. Tas dod bērnam lielu iespēju attīstīties straujāk. Daudziem dalībniekiem šī ir pirmā pieredze tādā konkurencē. Tas noteikti vairo uztraukumu, bet vienlaiks dod iespēju novērtēt savus vienaudžus. Es vēlētos tikt kaut kur tālāk, un es ļoti gribu attīstīt sevi tā kā, nu, savu baleta līmeni. Un šis konkurss ir, manuprāt, ļoti laba pieredze, ar ko es varētu sevi attīstīt. Kāda bija uzstāšanās? Ko tu pati vērtē? Es domāju, ka bija ļoti labi. Es esmu ļoti priesīga. Es arī ļoti gribu atnākt mūsu operā un dejot. Konkursa uzvarētāji saņems naudas balvas, kā arī stažēšanās iespējas Eiropas baletskolās. Sacensību laikā dalībniekiem sniegta iespēja piedalīties arī meisterklasēs. Konkurss noslēgsies 29. jūnijā ar gala koncertu Latvijas Nacionālajā operas un baleta teātrī. Līga Gaigala un Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.